Labdien, labdien. Droši varat nostāties vietās. Mani sauc Romāns, mēs šodien veiksim KVN operāciju, ja? Kā jums pašsajūta šodien? Labi. Vai ir satraukums? Neliels satraukums parasti nāk tikai par labu, bet nu tāds prātīgs. Tā, kādas jūsu sūdzības ir patreiz galvenās? Kāju tūliska un smaguma sajūta kājās. Kaut kādas vizuālas, varbūt, pretenzijas? Jā, ir kādas paplašinātas dažas veidnes. Jā. Labi, es tad veikšu dažus mērījumus, un tad saplānosim mūsu ārstēšanas plānu. Tad visbiežāk jūs izjūtat to pietūkumu? Pēc darba dienas. Parasti pacients, kuram ir vērnu patoloģija, kuram arī ir simptomi, kas attiecināmi uz vērnu patoloģiju, parasti jūt arī benefitus valkājot kompresijas zeķis. Un tas viens no rādītājiem, kad mūsu iejaukšanās nes kādu labumu pacientu. Parasti pirms operācijas mēs atkārtoti skatāmies, novērtējam visu situāciju. Līdzīga saruna, līdzīgas izmeklējums un sarunas mums ir konsultācijas laikā, kur mēs aptuveni pacientu informējam par to, ko mēs veiksim, kā mēs veiksim, kā pacientam būtu jāsagatavojās. Vienkārši parasti konsultācijas brīdi mēs to norunājam atkārtoti, lai izvairītos no krūdām, vēlreiz pacientam atstāstītu kaut kādas detaļas to, kas viņu sagaida. Nu, droši guļamies, māsiņas palīdzēs labi iekārtoties šeit. Kurā vecumā jums parādījās pirmoreiz vēdniņas, kad pamanījāt? Pirms gadiem, trīs gadiem. Sākuma tas parādījās tikai vēdniņas vai parādījās līdzēri sūdzības? Sūdzības, kā nē. Tas attīstījies vēlāk, ja? Jā. Ok. Vai sajūtat arī sāpes kājās? Nē. Kompresijas zeķis valkājat ikdienā katru dienu, šad tad vai retās reizes? Katru dienu. Katru dienu. Vai ir kādi medikamenti, uz ko iepriekš bija novērojama nepanesamība vai alerģija? Nav tāda. Ļoti labi. Parasti uzreiz pēc operācijas mēs vēlreiz izrunājam pacientu par sūdzībām, par esošām blakus saslimšanām. Gadās, ka atklājās kaut kādi pārsteigumi būtiski uz operāciju galda, labāk no tā izvairīties, jā, tas aicinājums pacientiem. Bet tā mēs saplānojam turpmāko ārstēšanas gaitu, vēlreiz iztaujājam pacientu par viņa pašsajūtu un jau gatavojamies tieši ārstēšanai. Pa cik mums plānojama lokālā anestēzija, sarunājam tā, ka es jūs brīdināšu par atsevišķiem sāpīgiem momentiem, ko būs jāpacieš, jā? Jā. Bet sarunājam, ka jā, jūs gadījumā sajūtat kaut kādu diskomfortu vai pašsajūtu pasliktināšanas, jūs uzreiz man dodat ziņu, mēs reaģēsim, māsiņu būs vienmēr blakām, es te pat visu dzirdēšu, tā kā mēs jā, varēsim labi. Komunicēt arī operācijas laikā. Jā, labi. Tā kā lēniņam gatavojamies.